Plovs – Ukrainas bruņotajiem spēkiem, jeb ukrainiski – Plovdļa ZSU. No tējas katla ceļas tvaika mutuļi. Ļoti dzestra Donbasa piefrontes diena. Brīvprātīgie kārtēja aizbraukumā, Kallaž iepriekš neizziņotā vietā, drošības apsvērumu dēļ. Ceļmalā karavīri tiek aicināti pieftāt uz siltu bezmaksas plovu. Dienas garumā viņu simtiem, pa ceļam uz un no frontes pirmajām līnijām. Labdien, slava Ukrainai, esam dzīvi. Aizstāvam mūsu valsts suverenitāti un teritoriālo vienotību, kopā līdz uzvarai. Braucām vienkārši garām, nejaušķi nokļuvām. Ļoti garšīgi, puišiem liels paldies, malači, ļoti garšīgi un patīkami. Un, protams, iedvesmo. Vienmēr jebkāda palīdzība mūs iedvesmo, lai arī cik maza tā nebūtu. Šī jau liela palīdzība. Cilvēkiem ir patīkami, cilvēkiem silti, cilvēki sasildās. Lielos tovaros vismaz 1000 porciju. Ir, kas ātri apēt turpat uz vietas, citi paķer līdzi aizvest cīņu biedriem pozīcijās. Un steidz tālāk. Visi lai dzīvi un veseli. Uz tikšanos. Laižam. Do zustriči, pognale. Sils plovs augstā dienā piefrontē tieši tas, kas vajadzīgs. No dronu trīciena brigādes Black Raven jeb Melnais Krauklis pieftājas arī karavīrs ar segvārdu Neprātis. Plov duža hārni, duža hārni. Plovs ir nu ļoti labs, un mēs katru reizi ņemam ne tikai sev, bet arī paķeram līdzi puišiem, kas ar mums kopā. Bet tā strādājam, labi strādājam, orki mirst metodiski. Harno pracujumo. Orki pomirājot metodično. Situācija Ukrainas austrumu frontē pie Avģīvkas, Bahmutas un citur pat laban sarežģīta. Krievijas spiediens nerimst. Tādēļ katra palīdzība noderīga un paceļ noskaņojumu. Brāķam latvīcam, ja znāju, šo vani duži dobra da pamagājot. Brāļiem latviešiem, es zinu, ka viņi ļoti daudz palīdz. Čehi. Poļi, latvieši, čehi, visiem liels paldies par jūsu ziedojumiem, par to, ka mūs atbalstāt. Jūs arī esat saskārušies ar šo agresiju. Nedod Dievs, kā arī jums, kas tāds notiktu. Mēs strādājam pie tā, lai jums nekas tāds nenotiktu. Turamies kopā, turpiniet palīdzēt. Viss būs Ukraina. Vse būde Ukraina. Galvenais šefpavārs te ir Maksims. Viņš pats ir no Krievijas okupētās Lisičānskas Luhanskas apgabalā. Mājas nācās pamest. Pēc speciālitātes viņš nav pavārs, bet pats nosmej. Dzīve visu iemācīs. Pārkvalificējos. Kāpēc to darām? Bībelē stāv rakstīts, ka zina labu darīt, bet to nedara tam, tas ir grēks. Tāpat Bībelē rakstīts, darīsim labu visiem, bet sevišķi ticības brāļiem. Jo šeit atrodas kāda tēvs, kāda dēls, kāda vectēvs. Un viņa aizstāv mūs. Bet mēs viņam palīdzam ar to, ko varam. Dienas izbraucienā plova sagatavošanai esot nepieciešami rīsi 200 kg, gaļa 130 kg, burkāni 120 kg, sīpoli 120 kg un, protams, garšvielas. Īpašā sastāvdaļa visu, ko dara, jādara ar mīlestību, lai būtu garšīgi un būtu patīkami. Akciju sadarbībā ar atbalstītājiem arī kristīgajām baznīcām organizē brīvprātīgie no Kramatorskas. Pirmkārt, mēs šeit dzīvojam. Šī ir mūsu zeme, mūsu valsts, mūsu dzimtene. Mēs gribam dzīvot savās mājās. Mēs nevēlamies nekur braukt prom. Bet kapelāns Vasiļs ar biedriem ieradies no Ukrainas rietumiem, Rivnes pilsētas, kur kalpo Svētās Trīsvienības baznīcā. Organizējam braucienus uz šejienu, uz austrumiem, palīdzam mūsu karavīriem, gatavojam plovu un arī lūdzamies. Es esmu kapelāns. Mēs lūdzamies par karavīriem, runājam ar viņiem. Tas ir ļoti svarīgi šajā laikā, ne tikai sniegt ēdienu, bet arī uzklausīt karavīru, uzklausīt viņu problēmas, viņu pārdzīvojumus, kaut kā iepriecināt, palūkties par viņu. Ir svarīgi, uzsver brīvprātīgie, ka šajos laikos karavīri tiešā veidā var redzēt un sajust, ka cilvēki, kas dzīvo aizmugurē, tālāk no frontes, par viņiem neaizmirst, ka atceras.